Es esmu Kristīna Kamerāde, un es pārstāvu patērētāju tiesību aizsardzības centru. Mans uzdevums šodien ir atgādināt, varbūt kādu arī iepazīstināt ar prasībām būvizstrādājumu jomā. Tātad kādiem dokumentiem jābūt būvizstrādājumiem, kad notiek būvniecības process, un kam pievērst uzmanību. Kāpēc mēs par to runājam? Nu, negribētos, ka pēc tam, kad būvizstrādājums ir iebūvēts, tiek atklātas kādas neatbilstības, piemēram, iebūvēts ir būvizstrādājums bez dokumentācijas, bez identifikācijas, vai arī nav ievēroti ražotāju norādījumi jau būvizstrādājumu uzglabājot. Piemēram, šajā attēlā ir redzams, kādas daudzdzīvokļu mājas siltināšanas gadījums, kad būvniecības process ir uzsākts, nav pabeigts, ir noteikti kaut kādas pārnes, kaut kādas būvniecības procesa lietas, un būvniecība tālāk neturpinās savukārt būvizstrādājumi. Tie, kas ir iebūvēti, tie tiek pakļauti vides ietekmei, ziema, vasara, vējš, sals, lietus, un attēlā jau var redzēt, kā tas izskatās, kad būvizstrādājums, tas nav konkrēti jau iebūvēts, kā tas paredzēts, kā tas ir zaudējis savu veiktspēju. Būtiski arī iegādājoties, nu, ja kādu šo preci, ko vēlamies iebūvēt, vai tas būtu bruģis, vai tās būtu elektroiekārtas, vai tās būtu smiltis, betons, elektroiekārtas, lai tās pirms iebūvēšanas tā tad ir uzglabātas tā, kā ražotājs to paredzējis un iebūvēts tā, kā ražotājs to ir paredzējis. Un tad, kad mēs par to runājam, tad ir jāņem vērā, protams, būvniecības likums, ministru kabineta noteikums 156, kuros ir izvirzīts prasības tieši būvizstrādājumiem. Tātad prasības ir, kāds dokuments ir jāpievieno, tautas valodā runājot deklarācija vai tehniskā pase, un kurš ir atbildīgs par šo dokumentu pievienošanu un tā saucamā atbilstības novērtēšanu, lai nopērkot, piemēram, to pašu bruģi, jūs būtu pārliecināti, ka jā, ka tas ir piemērots, ka tas ir piemērots tieši, piemēram, ieklāšanai gājēju zonās. Ja runājam tālāk, tad patērētāja tiesība aizsardzības centrs ir tā iestāde, kas veic šo būvizstrādājumu uzraudzību, sākot jau no ražotāju uzraudzības un beidzot arī ar būvizstrādājumu uzraudzību būvlaukumos, ne tikai tirdzniecības vietās. Tātad, ja mēs runājam tālāk, tad projektā izvirsta prasības jau no būvnormatīviem, tas ir primārais, un pēc tam arī izvēlās tādus būvizstrādājumus, kā ir projektā norādīts. Pēc izmēriem, pēc norādītās kvalitātes. Protams, katrs izstrādājums, ko iebūvē, būvē, dod pašas būves veiktspēju. Un tas ir būtiski. Ja izvēlamies tādu bruģi, kas ir piemērots transporta zonai, tad visticamāk, ka arī tas izturēs šo to kādu ražotāju garantiju vai vispār būvizstrādājumu garantiju 5, 10, 15, 25 gadu laikā. Nebūs tā, ka pēc pirmās ziemas bruģis būs saplaisājis, un nebūs praktiski izmantojams. Visas šīs prasības, ko es arī piemiņu būvniecības likuma aprakstītas, un lai ražotājs, izplatītājs, importētājs varētu būvizstrādājumu vai tirgo, viņam ir jāievēro tātad, ka būvizstrādājums ir paredzēts derīgajam izmantojumam. Tas atbilst būvei izvirzītajām prasībām, tāda mehāniskā stiprība, stabilitāte, energoefektivitāte, ugunsdrošība un tā tālāk, un arī nodrošināts ar atbilstošiem dokumentiem. Kā jau minēja, prasības ir iestrādātas regulāri 305, ministru kabineta noteikumu 156 un būvnormatīvos. Būvizstrādājums ir ik viens paredzēts iestrādāšanai būvē, tātad izstrādājums, vai rūpnieciski izgatavot konstrukciju, tāpēc arī piemiņa ne tikai, piemēram, bruģi vai stabus, bet arī elektroiekārtas. Un bieži vien būvnieku aprindās tiek pieprasīta tāda eksploatācijas īpašība deklarācija, un šajā gadījumā
Tas ir viens no atbilstību apliecinošiem dokumentiem, kas ir pieprasāms tikai tādiem izstrādājumiem, kam ir, teiksim, uzlikta CE zīme vai kuriem ir saskaņotie standarti. Piemēram, tas ir bruģis, transportbetons. Tie ir minerāli materiāli, kā kolēģis stāstīja par tādu par bruģi, priekš kam tad nepieciešami tie dokumenti, dokumentu pēc nē, tātad ar šo atbilstības dokumentāciju ražotājs uzņemās atbildību. Tajā brīdī, kad, piemēram, transportbetons, kas tiek iestrādāts, kuram marķējumi jūs pēc tam nu, neieraudzīsiet, kuram arī marķējums netiek uzlikts, vienīgais dokuments, kas ir būvnieka vai tā pircēja, gadījumā tā ir atbilstības deklarācija, kas ir paliekoša, ko var uzglabāt, un neatbilstību gadījumā tas ir pamatojušies dokuments, ka tieši šāds izstrādājums tika iegādāts un tika arī iestrādāts būvē. Tad, kā es minēju, eksploatācija šī deklarācija viens variants ir arī tehniskā pase instrukcija vai cita veida dokuments, kas tiek izsniegts tie būvstrādājumiem, kuriem nav saskaņoties standarti. Un šeit es gribu vērst uzmanību, ka vienmēr ir jāpieprasa viena veida dokuments. Būvnieks var arī pārliecināties par marķējumu esamību, kas var būt arī vienīgais dokuments, piemēram, elektroprecēm, piemēram, apgaismojumam. Tāpēc ir ļoti būtiski zināt tās specifiskās prasības. Protams, plānojot, projektējot, ļoti labi ir, ka projektos iekļauj šīs prasības, teiksim, standarta prasības vai tehniskās specifikācijas veiktspēju, kas ir ļoti, ļoti būtiski tieši pēc tam, lai varētu pārliecināties, vai jūs esat ieguvuši šo te būvi tādu, kā ir paredzēts projektā, tātad izmantot tie izstrādājumi, kas tur ir paredzēti. Kā jau es minēju, elektroiekārts arī ir būvizstrādājums, tomēr uz elektroiekārtām ir attiecināmi daudz un dažādas prasības, tātad mēs runājam par apgaismojumu, ko arī jums izstāstīja kolēģi pirms manis, tad elektroiekārtām, protams, ir jāatbilst elektrodrošības noteikumiem. Ja ir elektromagnētiskās sadarības kāds prasības, arī tam ļoti bieži šobrīd runā par ekodizaina prasībām, tāpat arī par energomarķējuma prasībām, piemēram, zaļajā iepirkumā, tāpat arī par ķīmisku vielu lietošanu elektriskās elektroniskās ierīcēs. Viss šis kopums tiesībā ir arī jāievēro jau pirms tā preci tika piedāvāt tirgu, taču to iegādājoties ir vērts pievērst uzmanību, piemēram, apgaismojumam, energoefektivitātes prasībām. Ja projektā būs kaut kas specifiski norādīta energoefektivitātes klasa, tā ir jāievēro. Tā parasti ir uz iepakojumu vai uz izstrādājumu norādīta. Tātad dažādiem izstrādājumiem attiecināmas dažādas normatīvas prasības, dažāda veiktspēja, dažādi dokumenti, kas ir jāpievieno būvniecības procesā. Patērētāja tiesība aizsardzības centra kompetence, protams, ne tikai elektroiekārtas un būvizstrādājumi kā tādu, bet arī mašīniekārtas, lifts, spiedieniekārtas, radiekārtas mērīšanas līdzekļi, arī mums kolēģis Ivers jau pastāstīja par spēļu un rekreācijas laukumiem. Tātad, ja ir vēlme zināt kaut ko vairāk, teiksim, kādus dokumentus jautāt, tad es aicinātu vērsties pie patērētāja tiesību aizsardzības centra ekspertiem. Bet runāsim tālāk. Visi šie dokumenti, kas ir būtiski, ja tie ir svešvalodā, tie jānodrošina ar dokumentu tulkojumu valsts valodā. Tie arī ir 156. noteikums, 4. punkts, kas to paredz. Tātad būvlaukumā dokumenta orģināla valoda arī tulkojums valsts valodā. Tas ir, protams, vairāks aiz pretrunas, tad skatāmies, kas ir nav ražotā izsniegts dokuments, tāpēc šis ir ļoti būtiski iepārkoties to pašu bruģi, piemēram, vai apgaismas stabus, vai apgaismas iekārts, ja ir dokuments svešvalodā, tad jābūt pievienotam dokumentam. Tā. Arī papildināšu savā kolēģa Ivara teikto,
par uzņēmēju atbildību. Ražotājs tas, kurš ražo būvizstrādājumu, tikai viņš var atbildēt par būvizstrādājumu norādīto. Tātad atbilstību apliecinošs dokuments, deklarācija, tehniskā pase instrukcija ražotāja sastādīta. Savukārt importētājs tas, kurš pārliecinās, ka tas viss ir pievienots, un vajadzības gadījumā, piemēram, patērētāja tiesību aizsardzības centram izsniedz tehnisko dokumentāciju. Savukārt izplatītājs, kas principā lielākoties arī ir patērētājs vai būvniecībā iesaistītājs, tas pārliecinās, ka atbilstību apliecinošs dokuments ir un ir arī marķējums. To es uzsveru tieši tāpēc, ka ja tiek iestrādāts būvizstrādājums, kuram nav veikta atbilstības novērtēšana, tad viņš nav izstrādājums nav pārbaudīts, nav veikta izsekojamība no izējiem materiāliem līdz gala produktam, tad šādiem izstrādājumiem atbilstības novērtēšana pēc to iebūves, būvē nevar neviens veikt tāju pienākums. Līdz ar to šādos gadījumos, protams, ir būves ekspertīze. Lai līdz tam nenonāktu, tad vienmēr jāpārliecinās, ka izstrādājums ir marķēts, un tam ir dokuments pievienots. Tātad ļoti, ļoti būtiski, kā ikvienai precē, ražotājs vai preču zīme, identifikācija, eksploatācijas īpašības, kas ir specifiskas būvizstrādājumi, fizikālas, ķīmiskas veiktspēja, paredzētais izmantojums, tas ir ļoti būtiski, kas ir jānorāda, jo, piemēram, tas, kas ir paredzēts iekšdarbiem, nevienmēr būs paredzēts ārdarbiem. Runājot par cēzījums, marķēm, kas, piemēram, ir bruģim un logiem un dažādām elektroiekārtām, nu, cēzījums marķējumam ir jābūt uzliktam uz preces, papildus būvizstrādājumiem, tur jābūt arī standarta numuram, deklarācijas numuram, atsevišķos gadījumos paziņotās institūcijas numuram sistēmām. Tas ir ļoti detalizēti, ko es šeit norādu, bet kas ir būtiski, lai tā informācija, kas ir uz izstrādājuma, ir tāda pati arī tajā dokumentā, lai ražotājs viņu sauc kā vēlās deklarācija, tehniskā pase, noteicīgi, kas ir attiecināt, bet lai marķējums atbilst dokumentam, ja dokumentam ir kādas atšķirības, piemēram, ražotāja nosaukums vai tips, tad dokuments nebūs attiecināms uz šo preci. Tas nekas, ka, piemēram, modelis ir vienāds, ja? XP5, piemēram, vai XPS300, ražotājs norāda sevi, ja ražotājs atšķirās, tā tad dokuments nav attiecināts. Līdz ar to būvizstrādājumu iegādē, piegādē būvlaukumā arī iedzīvotāji principā par šo var pārliecināties, īpaši tāpēc, ka tādās daudzdzīvokļu mājās tie būvstrādājumi tiek nolikti turpat, uzglabāti turpat laukumā, un principā ikvienam nu, ir iespēja pārliecināties, protams, neuzbāžoties, protams, nenesot nekur prom šo būvizstrādājumu, bet tīri pārliecināties, vai tas, zinot prasības projektā, pārliecināties, vai tas ir tas, kas ir paredzēts. Tātad, vai izstrādājums ir identificējums ražotājs, tips, skatāmies dokumentu, tas pats tips, tas pats ražotājs, vai ir attiecināms uz izstrādājumu. Paredzētais izmantojums, pielietojums. Ir paredzēts gājēju zonām, ir paredzēts transporta zonām, ir paredzēts āra apgaismojumam. Un tātad ir gadījumi, kad jāpārbauda šīs deklarētās īpašības, kas varbūt norādītas arī projektā, nezinu, tur energoefektivitāte, stiprība, vai jebkas cits izmēri krāsas, kas tik vien var būt būvprojektā norādīts, kabeļu biezums. Neliels ieskats, varbūt tajā visā, kā apkopojums, kādas ir tās biežākās neatbilstības. Nu, pieņemsim, būvizstrādājumā tiek ievests bruģis, tas nav identificējums. Nekur nav marķējuma, nekāda. Tas ir būvdaru vadītāja
pienākums pārliecināties, ka ir marķējums virsū. Ja nav marķējums, tad šādu izstrādājumu principā iebūvēt būvē nevar, jo nav izsekojamība un arī nevienu dokumentu nevar uz to attiecināt. Diezgan reta parādība, bet tomēr arī gadās šādi gadījumi. Būvizstrādājums nav nodrošināts ar atbilstību dokumentu. Ļoti bieži parādība pērkam veikalā, prasam vienmēr deklarāciju, prasam šo atbilstības dokumentu, jo tajā brīdī, kad jūs aizvedat uz objektu, tiek atkal noņemt identifikāciju, tas dokuments, viņš ir, kā kolēģis minēja, vienkārši papīrs. Ja? Jums vairs iebūvējot, un pēc tam, ja rodās kādi defekti, ražotājs apskatot savu preci, viņš, principā, viņš zinās, vai tas ir tas modelis vai nav. Ja atbilstība apliecinošs dokuments tik pievienas tikai, lai būtu, tad ir liela iespējamība, ka neatbilstība gadījumā jūs to nevarēsiet kādā formā izmantot. Tāpat viena no tām neatbilstībām ir, ka neatbilst projektā noteiktajām prasībām. Te gan vairāk mums tā pieredze ir par logiem, durvīm, jau ir specifiskas prasības par apstrādi. Bet nu, tam ir arī jāpievērš uzmanība. Būvizstrādājums iebūvēts neatbilstoši paredzētēm izmantojumam. Nu, biežāk, piemēram, jumta elementi iebūvēti grīdās. Tā ir bijis kaut kāda plaukta, ir izbūvēti kā nesošās konstrukcijas. Vai arī... Piemēram, trupināta šķemba ir izmantota tur, kur ir nepieciešama, teiksim, lielāka mehāniskā stiprība. Viena liela tāda neatbilstība ir, ka dokumenti nav izsniedzis ražotājs. Kā es minēju, ražotājs ir atbildīgs par šo atbilstību prasībām, kādu viņš izražo būvizstrādājumu, tas ir ne būvnieks, ne izplatītājs, ne importētājs, ne patērētājs nevar pateikt, kaut kāds veikspējas raksturlījums, to izdara tikai ražotājs, jo viņš veic testēšanu, viņš veic pārbaudes. Tā ir viņa atbildība to noteikt. Tāpat arī īpašības neatbilst deklarētajām, to ir vērts pieminēt tāpēc, ka patērētāja tiesība aizsardzības centrs ņem paraugus pie ražotājiem, pie izplatītājiem būvlaukumos, un sūta testēšanai uz testēšanas laboratorijām, lai pārliecinātos, ka deklarētās īpašības atbilst arī faktiskajām. Piemēram, 3 gadu laikā testējām bruģi. Pirmos 2 gadus bija lielas neatbilstības, tātad vienā gadā no 7 paraugi no 8 neatbilda, tieši mehāniskā stiprības, 5 stiprība. Trešajā gadā jau pārtestējot, šīs neatbilstības bija novērstas. Tātad šis tirgus ir daudz maz šajā jomā sakārtots. Tāpat arī testējam logus, piemēram, mūsu siltuma caurlaidības koeficientu. Esam testējuši kabeļus pirms gadiem 5, tur neatbilstības arī netika konstatētas. Jā, un pavisam īsti, ka deklarācijā netiek kāda informācija norādīta, nu, tur ir uzmanīgi jāskatās, protams, ko es minēju iepriekš, tur paredzētais izmantojums ražotājs identifikācija, kas ir pats būtiskākais, pēc tam jau var skatīties kaut ko padziļināt tālāk. Šeit slaidā ir arī prasības kā piemērs, logi ārdurvis, kas ļoti aktuāli mums ir bijušas. Kā jau es minēju, neviens cits nevar sastādīt atbilstības dokumentu, lūk šī visa informācija ražotāju ziņā, kas viņam jānorāda. Piemēri marķējumam, te gan ir logu, jo es īsti nevarēju, teiksim, atrast tā un noformēt tā, lai, teiksim, nevarētu atpazīt kādu ražotāju. Tur bruģīm, elektroprecēm, dzelzbetona konstrukcijām. Nu, šis ir kā piemērs, kas var būt... marķējumā norādīts ļoti tehniski, ļoti detalizēti. Deklarācijas piemērs tam ir braucu tālāk, jo man laiks ir diezgan ierobežots, bet es gribētu pievērst uzmanību neatbilstošo būvizstrādājumu datubāzē. Visu, ko es stāstīju, prasības, testēšana, pārbaudes pie ikvienu uzņēmē, tas ir mūsu darbības pamats.
Un par neatbilstībām mēs ziņojam šajā neatbilstošo būvstrādājumu datubāzē, kas ir pieejama būvēdroši.lv. Un aicinu pievērst uzmanību, jo tur ir ielikt informāciju šobrīd arī par koku konstrukciju stiprinājumiem, par logiem durvīm pēdējos 3 gados, kas ir pārbaudīts. Tāpat arī būvniecības informācijas sistēmā šī informācija ir pieejama. Šobrīd arī tieši papildinam. Un 5 soļi līdz atbilstošu būvstrādājumu iebūvēšanai, lai paliek jūsu ziņā. Tas ir arī publicēts mūsu mājaslapā un noderīga informācija un saites. Es izstāstīju ļoti, ļoti īsi, it kā ļoti, ļoti daudz tādas normatīvu aktu prasības, bet tas ir pamatu. Tie, kas strādā tīri praksē, nu, tie zina, kam pievērst uzmanību. Es ceru, ka jums arī izdosies. Paldies!